you go, I've been asked what is my Christmas wish this year, and I have said a Michigan or lacrosse or alley-oop or anything you'll give us. Can you deliver, Z? I'm going to try. That's all I can do. All right, I'll take it. Thank you. Awesome. And drops it off to Zegras. Trevor takes it in behind the net. He scores! A lacrosse goal! Exactly what Alan Lozoff asked for. Ho, ho, ho! Nu ko? Christmas special, Ziemassvētku special. Un mēs redzējām, nu, kāds prasa, kādam dod. Tā kā, nu, vienā naktī pat divi lakras goli bija. Tā kā sveiciens visiem fantasy mīļotājiem un arī hokeja draugiem. Nu, esam gaisā, viss notiekas arī svētkos. Viss mums notiekas hokejā ar pauze, bet, nu, ne jau man ir pauze, kā saka, jāparāda, kas tad te notiekās mums pagājušajā nedēļā. Protams, kausā viss notiekās arī un paskatīsimies, kas tad interesants ir bijis. Šoreiz mazāk fokus vispār nebūs uz NHL pašu, bet vairāk uz mūsu līgu, tāpēc, kad svētku laiks un vairāk tomēr, lai mūsu dalībniekiem prieks ir skatīties, kas tad labs notiek ar viņiem mūsu līgā. Nu, ko aiziet, sāksim uzreiz ar sadaļu, kur kāds priecājas, kāds bēdājas. Aiziet! Nu ko, nu skatāmies, kas tad te ir noticies. A grupa Elite. Mārupes kanādiens Dzirds Bikse pārbrauca pāri Rīga Red Wings. Red Wings kreklā sēžu, bet nu Detroitas, nevis Rīgas. Tā kā, nu smags zaudējums Rīga Red Wings. Viņš diezgan labi bija ieskrējies, diezgan labi gāja un pēkšņi pumf atdūrās pret Mārupes kanādiens. Nu Mārupes kanādiens, protams, sadusmojās pēc zāģa man un aiziet tagad plosa visas pēc kārtas. Un mēs redzam, nu diezgan tā pārliecinoši, es teikšu, ka viss tur ir sanācis, un, nu, ja mēs skatāmies, tad mēs redzam, Mārupes kanādiens, Chris Kreiders, labi nospēlēja McKinnons vispār ļoti karsts ir, nu tur, es nezinu, nu tiešām ļoti labi sevi parāda, nu Markstromu, Mārupes kanādiens savāca, jau pirms, nu, tā kā svētdienas vakarā iepriekšējās, tad, kad nedēļas, tā kā varēja jauno jau free agentu ņemt, un ļoti labs gājiens, es arī cierēju acis jau, un es domāju, nu, kaut kādu varētu tādu gājienu taisīt, jo, nu, man bija cerība, ka atgriezīsies Hills, es tā kā viņu neaiztiku, domāju, nu, labi, nu, paskatīšos, un, protams, Dzirds uzreiz savāca, un es domāju, ļoti labi tas ir, un mēs redzam, kad viss notiekās, to es, kad Calgary izskatās diezgan labi, un nevelti tās divas spēles, vienu sausajā nostāvēja, Marstroms otrā tikai vienu ielaida, tā kā, nu, noteikti panākuma atslēga, ļoti, ļoti labs gājiens. Un Rīga Red Wings, ko es gribētu, nu, Svaimanus ilgt, tāpēc, kad viena spēle, pieci ielaisti vārti, nu, žēl, ka nepavalk tev tāds džeksta, tev uzreiz dusmas ir, bet, nu, Svaiman viņš ar dabūja brīvajos aģentos pacēla, tā kā tas bija cēliens no brīviem aģentiem, un Kendra Millers, nu, protams, vairāk būtu gaidījis no Kendra Miller, tur arī vispārībā nekas īpaši netika izdarīts viņam, un Barons no Kanādiens, nu, tur arī vispārībā es nesaprotu, kāpēc tieši uz viņu krita izvēle, kad bija tās Džeks ņemams kā Davids Savārds, daudz labāks, protams, Kanādiens rindās, bet, nu, katrs jau pats izvēlas savu sastāvu, nu, es domāju, ka netrāpīja tur Baronu, un nezinu, vairāk brīvais aģents nekā turētos tev sastāvā. Nu, es vismaz tā to redzu, jo, nu, es vispār tāks nevienam sastāvā neesmu redzējis, tikai tev uz tādu ieraudzīju Džeku sastāvā, un tāds, nu, labi, paskatījos, tur nekas īpaši nav. Bet, nu, jā, nu, Džirs noplosījās viss kārtībā, viņam ļoti laba nedēļa, un žāl Artūru, kad, nu, pēc tāda laba gājiena šī tāds smags zaudējums, un nokļuvi tu kategorijā lausto siržu ar salaustu sirdi. Nu ko, iesim tālāk, skatīsimies, kas mums ir otrajā divīzijā A grupa. Nu šeit Salkrustu pirāti, cieta sagrāvi, Mārtiņš arī dabūja izjust pirmās vietas spēku, Arķums, Volmar Nordic Stars. Nu tiešām Arķums ļoti, ļoti spēcīgs ir, un
Nu, es pat redzu, ka viņš varētu būt viens no tiem, kurš kausā diezgan tālu varētu arī aizkļūt. Nu, pēc tā visa stāsta, kas tur izskatās, nu, jau maz drusiņi skrien uz priekšu notikumiem, bet nu, aptuveni tā tas ir, baigi spēcīgs sastāvs viņam ir. Un, no, kas tā Artjomam ir, tādu, ko es gribēju izcelt? Nu, protams, Sorokins ar Markstromu pagājušu nedēļu viņam ielika pamatus, lai komanda uzvarētu. Nu, Benets varbūt ja nebija punkti, bet bija visas pārējās kategorijas diezgan labi. Nu, tā kā arī face-offus vārds iemetienus un hiti metieni ir un tādā ziņā soda minūtes. Nu, diezgan produktīva nedēļa Benetam un tāpēc viņu ieliku tā kā pie tādiem trijiem izcilniekiem. Un kas tas Alkrustu pirātiem? Nu, Jakes DeBrusks, nu, protams, tas ir tāds sāpīgs stāsts Bostonā. Liekas, ka nu tik būs, visu laiku tu ceri uz viņu, bet nekā tur nav. Nu, lielākajā daļā līgu viņš ir izmests ārā, nu, pa lielam, nu, cilvēku met viņu ārā, tāpēc, kad, nu, cik tu ilgi gaidīs uz viņa kaut ko un neataisnošās savas cerības. Metieni viņam ir, bet, nu, nenāk tas, ko tu gribētu, varbūt, ir jāskatās un kaut kas jādomā. Bet es zinu Salkrustu pirātu Džeku, nu, viņam Bostona mīļākā komanda, un tāpēc arī Jakes DeBrusks tur spēlē. Looks huge arī, nav. Nedēļa slikta viņam bija, ļoti slikta, nu, salīdzinoši, tāpēc arī tika šeit ielikts. Nu, protams, ir jācer, nu, jaunais, kā saka, talants, un šo sezonu viņš vēl tikai īsti tā apgūst to visu NHL, vai ne, un nu, šogad viņam tā ir labas spēles, un, protams, ir nekādas, nu, tad jau redzēs, un kviks noteikti, kad ir tikai streaming variants, kā saka, paņemt uz spēlēm kaut kādām, lai būtu, bet, nu, mēs redzam, ka nekādu nedava īpaši labumu, un cerams, ka metīs ārā, bet tajā pašā laikā, nu, vienkārši es skatos, kad ir bijis tā kā tikai viena izmantotā pacelšana, nu, tas arī iegriež tomēr, nu, redzam, metiens, viens jau, nu, vienādi ir metienos, bijis bloki tie paši, nu, tās ir tās kategorijas, kur tu paceļot kaut kādu spēlētāju noteikti, nu, svētdienā būtu pierāvis klāt un varētu arī uzvarēt tās pašas kategorijas, nu, vismaz divas un nebūtu nokļuvis šajā tajā pozīcijā, jo diezgan bēdīgs, kad skats tev ir ar pozīciju arī grupā, bet, nu, apsveicu Artjomu, diezgan labs, kā saka, nu, gājiens viņam ir šis, nu es saku, viņš dominē tajā grupā, redzēsim, kā veiksies tālāk. Nu, un trešajā divīzijā arī A-grupa, visas A-grupas mēs redzam, un šeit atkal Teikas Heroes pārbrauca pāri Alūksnes Vijoles, un Teikas Heroes arī līderis grupas, un nu, katram ir grūti pret viņu, un redzam 14-3-0, Raivis no Teikas Heroes menedžeris vienkārši, nu, nekādas cerības neatstāja Uldim Jaundzumam, Alūksnes Vijoles. Ja mēs tā paskatāmies uz to, kas tad ir bijis tāds interesants statistikā, tad, nu, super liela dominance varbūt pāris ailēs ir, bet es atkal metīšu akmeni Alūksnes dārziņā, jo vispār netiek izmantots neviens, kā saka, brīvais aģents, netiek pacelts un spēlē ar tiem, kas ir, un mēs redzam, kad nu, kas tad viņam tādi, nu, kurus es izcelšu, nu, jau es pirms tam arī par viņiem runāju, gan Lux Hughes, gan Svaimans, nu, tie bija arī viņam sastāvā, nu, neko labu neatnesa, un Volmans, tā kā, nu, no Detroitas arī, nu, nebija laba nedēļa, un es domāju, ka tur vēl bija kandidāti, protams, kurus to varētu mainīt, un tas ir pats, tā kā, sāpīgākais, kad cilvēki līdz galam nav aktīvi un tajā nedēļā, un tāpēc arī rodas tādi lieli zaudējumi. Un, ja mēs skatāmies, ko tad Raivis iespēja, nu, un Raivim, protams, savārdu viņš ir savācis, un savārdam pagājušā nedēļa bija, nu, teikšu, tā izcila priekš viņa. Pēdējās divas spēles gols piespēle pat bija, un abās divās, tā kā, nu, savārds ir tāds vairāk melnā darba darītājs, kuram ir, nu, bloki daudz un kaut kādi hiti, bet, nu, mazāk metieni, bet, nu, tad, kad, ja viņš sāk vākt šādus punktus, nu, ir jāpatestē, jāpaņem sastāvā, nu, visiem, kuriem ir iespēja kaut kādās paņemiet noteikti, ka nādiens ir laba, kā saka, labs grafiks šajā nedēļā, tā kā, nu, tur garām neaizšausiet ar to, ka vismaz grafika ziņā būs labi. Nu, Morisejs arī mašīna, Morisejs tiešām ļoti daudz ko izdara, un Vinipegai vispār tagad ir labs grafiks arī,
Un tiem, kuriem ir Vinipegas džeki, noteikti viņi var priecāties. Un nāk šitā nedēļas beigas, nākamās nedēļas tā kā kontekstā, nu diezgan labi būs. Un Kaprizos sāk atvērties, nu es esmu tā ceru un gribas redzēt no viņa vairāk. Un es domāju, ka Raivis arī noteikti grib redzēt vairāk, bet nu viņam viss ir kārtībā. Viņš ir pirmais savā grupā, tā kā viņam nekādu problēmu. Un pārceļamies mēs pie apskata grupa, nu ko, Elite A grupa, Bauskas Beaters joprojām sēž. Nu jau izskatās, ka jau sāk atrauties arvien vairāk un būs grūti viņu noķert. Teikšu pat, kad jau diezgan neiespējami varētu būt, jo elitē tomēr, ja tu esi tajā vadībā, tad tev nu, pa lielam grūti tur ir tevi noķert, jo tev sastāvs ir ļoti labs. Nu, Mārbas Kanādiens pacēlās vienu pozīciju augšā pēc savas lieliskās nedēļas un šobrīd ir otrais. Saldus Blēdis maz drusiņi nokrita uz leju, trešais mīnus viena un tad ir trijām komandām uzreiz kāpums pa vienu pozīciju, tas ir Mārbas Vētras, Seaside Lemurs un Sātiņu Kodiens. Seaside Lemurs diezgan jau redzam augsts ir pakāpies, pāris nedēļas atpakaļ bija tabulas lejas galā, nu jau ir piektais un nu, komanda ir ieskrējusies, viņam noteikti nu, ļoti labi, es divu nedēļas pēc kārstiem zaudēju, gan pagājušu nedēļu zaudēju, gan kausā zaudēju, tā kā nu, diezgan varu saprast, kad viņam viss tur ir kārtībā. Nu, tad mēs redzam, trīs pozīcijas nokrita Rīga Red Wings pēc tā zaudējuma. Lielākas viņam pret Mārpas Kanādiens notika, nu, diezgan sāpīgi jau uzreiz jūta to zaudējumu. Es esmu atpakaļ play-off zonā, aizskoks vecais rajons, plus viena pozīcija. Man klients bija pie manis atbraucis Warrington Leo uzreiz, un paldies par uzvaru, kā saka, nu, labi, nu... Gribējās jau, protams, lielāku, bet kā ir, tā ir. Un redzam, Rīgas ūdenslavas pakāpās ar pa divām pozīcijām, ir pie paša play-offa. Warrington Leo pēc zaudējuma man nokrīt uz 10. Pozīciju, divas pozīcijas zaudēja. Teikas lasa arī mīnus viena pozīcija, un Jūrmalas Spartaks, Kandahāras Dzintari, Ņimans Wild Bulls paliek tur, kur viņi ir, 12, 13, 14 vieta. Elita B grupa, mēs skatāmies Teikas Rieksti, Bauskas Great Alls pirmā, otrā vieta. Nu, Teikas Rieksti sāk lēnām atrauties un nu, redzēsim, jo Teikas Rieksti, viņu īstenībā es katru nedēļu, kad skatos, man vienkārši nu, tā kā salīdzinu kaut kādus tā kā rekordus, kad eju cauri, nu, Teikas Rieksti visu laiku goli daudz vai piespēles kā kuru nedēļu mainās, bet nu, visu laiku ir ļoti rezultatīva komandas spēle, tāpēc nu, es nebrīnos, ka viņš tur ir pašā augšā. Tad trešais, nu mēs redzam, Bauskas Jeti ir klāt tur, kur viņam jau sen vajadzētu būt, klāt pie otras Bauskas, tā kā, nu, viskārtībā, divu vietu kāpums. Rīgas Čaka Lauznis krīt vienu vietu zemāk ceturtais, Baron Ils Zens tieši tā patās, mīnus viena pozīcija piektais, Gargalns Meža Plēsoņas sestais paliek tur, kur bija. Jēkabpils Lūši, mēs redzam, septītais jau, Jēkabpils Lūši ir, mēs atceramies, pirmajā nedēļā 16-1 tika zaudēts Bauskas Great Alls, un no apakšas pašas sāka, un rekur mēs jau redzam, Jēkabpils Lūši jau ir play-offs. Pļaviņu Pobedīts paliek tur, kur viņš ir, astotais, Ogras Šārps mīnus divas pozīcijas krīt ārā no play-offiem 9. Inčkola Mēlstrādnieki plus 1 pozīcija 10. Piebalgs Ķentis mīnus 1 pozīcija 11. Un apakšgals tāpat kā otrā grupā arī CSU Ērgļi, Saldus Ripuls, Pēdēdzi Stieņi, tur pat kur bija, tur arī ir 12, 13, 14. Otrā divīzija A grupa, mēs redzam Volmar Nordic Stars pirmais, nu es jau teicu, ka diezgan jaudīgi viņš tur iet. 13 uzvaras līdz līderiem atpaliek Zasas Kniebei, kurš pakāpās pa divām pozīcijām, šobrīd ir otrais. Tālāk Agens Kalna Pīles, trešais, tur, kur bija, tur paliek. Ikšķilas Haizuvis, mīnus divas pozīcijas, nokrīt uz 4. Vietu. Aizsvoks Turbīnis paliek tur, kur bija, piektais. Ropažu Zvaigznes, plus viena pozīcija, sestais. Garkalnes Blue Jackets, mīnus viena pozīcija, septītais. Zasas Kuiļi, plus divas pozīcijas ielaužas play-off zonā, 8. Pampāļu Sniegpārsliņas 9. Tur patās, kā saka, uzreizais play-off sliekšņa, plus viena pozīcija. Mīnus divas krīt ārā no play-offiem Salkrustu Pirāti. Un apakša paliek tāda, kāda viņa bija. Zasas Bebris, Kriķu Naši, Līdz Šimts un Oslo Fujaki. 11, 12, 13 un 14. Aiziet B grupa, otrā divīzija. Nu, četrinieks nemainīgs. Lapsene.
Rēzeknes tiesneši, Dārziņa Tontoni un Garkalnes Antistars. Nu, un tad ir Salspils Vikingi ar vienas vietas kāpumu. Uz piekto Babītas Bruņinieki nokrīt vienu pozīciju un ir sestie. Tālāk Piņķi, Suns un Ķekavs Čikens paliek tur, kur ir, plēju zonā 7-8. Rožas Šārks un Bebiša ZMC nespēja pakāpties augstāk, arī paliek uzreiz aiz plēju zonas 9-10. Ādažu iznīcinātāji plus viena pozīcija 11, mīnus viena pozīcija Smiltenes Ambas 12 un apakš gals tāds pats kā bija Abrenes, nevi Abrenes, bet Aberdeen Aliens un Jaunmāru pēc dūži 13-14. Nu, pārslēdzamies uz trešo divīziju, trešā divīzijā grupa. Redzam, astotnieks, pirmais astotnieks, nemainīgs. Teikas Hīros, Rīgas Stabiņi, Mārupas Piton Tīģeri, Jelgavas Pantērs, Jelgavas Lupats, Aluksnes Violas, Liepājas Vinstopers un Ropažu Mafija ir tur, kur bija. Un no pirmās līdz astotajai pozīcijai nekas nav mainījies un tikai pamainījās Ikšķiles Zebras pakāpās pa vienu pozīciju uz 9. Un Jelgavas Lakija gang nokrita no 9. uz 10. Un apakšgalā ir tas pats, kas bija Ogres Cēlēni, Talsu Kouboji, Pipiķu Penetrātori un HC Zilānu Vimbas 11, 12, 13, 14. Nu, nu tāda grupa, nu nekas nemainās, viss notiek tā kā notiek. Un trešā divīzija B grupa redzam Dinamo Saurieši joprojām. Grupas vadībā, Ļaudonas ļaunie pakāpās uz otro, tātad mūsu vienīgā sieviete cīnās, nu izskatās, ka būs play-offs, viss būs tur kārtībā. Rujenas Klondaikā mīnus viena pozīcija un trešie šobrīd. Teikas Degvielas, Abrupes Gorillas, Talsu Ezers, Centra Vikingi, Aizputas Sarkanē Velni no 4. Līdz 8. Pozīcija nekas nav mainījies. Pārdaugavas Ērgļi. Plus 3 pozīcijas, uzreiz aiz play-off zonas paliek, šobrīd 9. Abrupes Vampīri Purciems Zebieks, tas paliek tur, kur bija, 10-11. Avotu Taginators mīnus 3 pozīcijas, šobrīd 12. Un Rīgas Kings Bauks, kas gaišie, 13-14. Pozīcija paliek tur, kur ir. Nu, ko es gribu pateikt? Nu, daudzas komandas, kuras, kā saka, krīt 3 pozīcijas, 2. Daudzi neskatās, neliek sastāvs, tā kā arī tikko skatījāmies. Taginators, nu, dažas naktis palika vispār neuzlicis tā kā sastāvu līdz galam. Nu, tā, kā saka, žēl, kad nav tās atdeves līdz galam, kā vajadzētu būt trešajā divīzijā. Nu, protams, ne visiem tas ir, bet daži ir mums tādi, kuri tā kā ir aizmāršīgāki un kaut ko neizdara līdz galam, tā kā ļauj citiem brīvāk uzvarēt, bet nu, ar gadiem tas nāk un katru gadu jo augstāks līmenis, jo viss paliek arvien grūtāk katram un tur jau līmenis ir cits, tāpēc trešajā divīzijā vairāk tomēr tā kā ieskrienās visi un pēc tam jau ar nākamajiem gadiem saprot, ka nu, ja gribi cīnīties par augsto pozīciju grupā, tad ir jābūt ļoti aktīvam un kļūdas neviens tur nepiedod. Nu ko, paskatīsimies pēdējā sērija ļoti interesantam raidījumam. Aiziet! Ir ko darīt, bet es nesenčos. Es vienkārši nesenčos, ir ko darīt, bet es nesenčos, es vienkārši drupe. Nu, ko? Esmu nokļuvis savā grupā. Tā kā, nu, dāvanas man baigās nebūs, bet, nu, kaut kādas es mēģināšu savā grupā pasniegt. Nu, ko skatāmies? Imantas Wild Bulls. Ai, nu, vieta grupā redzam. Vārtos 12. Piespēlēs 3. Plus mīnus kategorijā 11. Soda minūtēs 10. Vairākuma punktos 3. Mazākuma punktos 12. Uzvars vārtos 6. Iemetienos 14, laiks uz ledus 13, metienos 8, spēku paņēmienos 11, blokos 12, aizsardzības punktos 14, vārtsargu uzvarās 13, atsistījos metienos 8, vidē ielaistījos 13 un atsisto metienu procents 14. Vietā. Nu, ko mēs redzam? Jaudīgs asists, ļoti jaudīgs, ļoti labs arī vairākums. Jā. Un Un kas man iekrita, uzreiz pirmais iekrita tas, ka vispār aizsardzības nav. Reāli nav aizsardzības. Aizsardzība nav tikai punkti. Aizsardzība tas ir arī hiti, bloki pārsvarā un laiks uz ledus.
Un tad es tāds paskatījos un es domāju tāds, nu labi, pastīsimies, kas tur ir. Ir Samuelsons, nu var aizdomāties, vai ne, pa Poveru arī var aizdomāties, abi divi Buffalo Jacki. Fowlers, pusstundu gandrīz laukumā pavada. Nu, tas tāds arī diezgan interesants. Nu, es ar tāds skatījos, tāds domāju, varbūt man viņu paņem, bet nu labi, tagad, zin kā, man jau tur ir no Anaheimas, nu tāpēc es iesaku citiem paņemt. Tā kā, ja tev nav no Anaheimas un gribas uzlabot savu time on ice, nu, diezgan izdevīgi paņem tādu aizsargu, kurš spēlē gandrīz pusstundu. Oleksijaks, protams, arī tur bloki, nu, un tas pats arī kaut kādi hiti, soda minūtes, nu, tur viss kaut kas interesants no Oleksijaka nāk ārā. Nu, ir jāskatās tādi aizsargi, kuri tiešām dod vērtību, nu, ka tev viņi ir sastāvā, nu, ka tu jūtami tev viņi ir. Un varbūt to arī aizmirst par tiem aizsardzības punktiem, nu, tev viņi īsti, nu, nav un nebūs izskatās, bet jo viens makavojas tev viņus nevilks ārā, bet ja mēs skatāmies uz pārējo visu, tad tu vari kaut kā uzlabot noteikti to visu stāstu, jo, nu, brīvajos aģentos ir ko paņemt. Un tāpat tās pastījos, nu, vārtsargi, to tur ir nabadzības kalngals, un domāju, nu, kāpēc tu neparizkā ar tādu Levi, nu, vai pareizāk sakot Līvai, un es domāju, nu tiešām, nu paņemt, ja man būtu tik smags stāvoklis, es paņemtu viņu, jo nu nav jau nemaz viņš tik slikts, nu tur mēs redzam, tur viss kaut kas mētājās, un noteikti tev viņš būs labāks variants nekā tie, kas tev šobrīd ir, un nu Colton Seasons pie manis viņš bija, Colton Seasons kaut kādu brīdi viņš bija pie manis, un tad man vajadzēja izvēlēties daļa kalendāra, es viņu izmetu ārā, bet nu, piemēram, nu, kāpēc nē, viņš ir diezgan labs, viņam ir daudz, viņš arī pavada visu kaut kur gan vairākumā, gan mazākumā spēlē, kaut kādas viņam ir tādas pozīcijas, un nu, es vienkārši tā iedomājos, ka varbūt kaut kā viņš tev varbūt uzlabotu kaut kādu tiešu uzbrukumu, jo, nu, mēs redzam, ka tu esi diezgan aktīvs, 29 brīvu aģentu kustības, no 34 esi izmantojis, tā kā, nu, tas ir viss kārtībā, bet, nu, iesim, paskatīsimies, kas tad te ir, kas tad te notiekās, nu, un tad mēs redzam drafts, astotais, Imants Vail Bulli draftēja astotais uzreiz aiz manis, un viņš bija, tā kā, lidmašīnā, un viņa vietā draftēja čoms, cik es sapratu, cik es atceros, ja es pareizi atceros, ja es neko nejauc. Un mēs redzam, ka pirmie divi piki diezgan tādi labi ir, bet sezonas gaitā mēs saprotam, kad nu, netrāpīja, nu, Jasons Robertsons diezgan slikti sāka, un Timo Meijers vispār bija drausmas, kas bija notikas sākumā, nu, tagad kaut cik izskatās, ka ir maz drusiņi atvēries, nu, redzēsim, vai spēs noturēt to līmeni, vai, nu, tas ir tikai tāds mirkļa, kā saka, uzplaiksnījums, nu, Čārlīs Makovis arī traumēts, vai nē, nav traumēts, man tā liekas, ir viss kārtībā, jo, bet katrā ziņā, nu, noteikti tas ir labākais aizsargs, kas tev tur ir. Nu, Connors Bedards, protams, dara savas lietas, kas viņam ir jādara, un, nu, mēs redzam arī, Carters Verhegijs ir diezgan labs, nu, Brett Marchands, nu, noteikti arī, kā saka, varētu kaut ko labāku cerēt, ka viņš dara, bet, nu, nav tas sliktākais variants, protams. Alex Tux, Jespers Brats, nu, tas pirmais, tas sākums, es teiktu, nu, nav nevainas, ir diezgan okei, okay, un, ja, tā, ja tu man teiktu sākumā, nu, kā tev šķiet, kā es nudraftēju, es teiktu, nu, ir okei, okay, jā, nu, nav kur īsti piekasīties tā baigi, nu, diezgan labi viss izskatās. Nu, tad mēs redzam, pēc tam 9.10. Pixar Stewart Skinner, Tysons Barijs, viņi ir izmesti jau ārā. Tad nāca Mats Cukarello, Matthew Barzels, Jairats Spurdžons, Pavels Zaha, Nazim Skadri, nu, tie arī bija divi arī izmesti ārā. Un te jau sākas tā lielākā problēma, ka viņi ir izmesti ārā, gan Pavels Zaha, gan Nazim Skadri. Un tas ir tas skumīgākais stāsts, tas pats arī pa Stuartu Skinneru. Tad ir Nils Pjongs tika draftēts, Maties Macelli, nu, tur jau ir tā kā sākas stāsts, ka tu vari riskēt, nu, TJ Oshie, Marc-André Fleury un Kels Addisons, jo tie arī visi jau ir izmesti ārā, un nu, tas nekas, kā saka, tur beigās var riskēt, un ir nav. Nu, un tad, paskatoties tavu sastāvu šobrīd, jo es saku tā, ka, nu, Zaks Vaiklots, nu, prieši kam tev tādu spēlētāju sastāvāt, nu, tā kā, plus vēl viņam ļoti slikts grafiks ir šonedēļ, nākamnedēļ, viņu tur vispār ir lidināt ārā, vispār neatskatoties, jo, nu, kā es teicu, tev daudz labākie aizsargi. Kvīkam ir jālido ārā, vienam no Kojotīs goalkeeperiem arī ir jālido ārā, tu nevari sēdēt tikai uz Kojotu vārtsargiem diviem.
Un Lions arī no gājiens. Nu, Lions, nu, tas arī, tam arī ir jālido ārā. Tev viņš sēž injured rezervā. Nu, es nezinu, ko tur gaidu uz viņa. Tāpēc, kad Huso tāpatās būs pirmais Red Wingos, viņi atgriezīsies vienā laikā. Un, nu, labi, bet tāpatās, nu, es beigās cerības. Nu, tas labāk to līvoju ņemu, lai viņš tusējās ar kaut kādu kojotu vārdsaru kopā nekā... nekā Lions, nu, varbūt viņš tur izšauk kaut kādas spēles, bet, nu, mēs saprotam, ka ilgtermiņā tas nav gājiens. Nu, un, protams, Mercers tiktu lidināts ārā, un Sean Walkers no Philadelphia's arī tiktu lidināts ārā, un, es vēlreiz uzsvēršu to, ka, ja tu atrodies pēdējā vietā, nu, nav vajadzīgi trīs vārdsargi, nu, nav tas vajadzīgs. Un vārdsargu kategorija, tu pats redzi, tev viņa nebija diezko laba, tev tur viss bija slikti, un nu, neliec to akcentu uz turien, nu sāc tā kā ar laukumu, nu savāc laukumu, lai tev ir laukumā viskārtībā. Nu padomā par maiņām, kuras arī uzrakstīju, Karlsonu, nu aizmaini Karlsonu, tev vispār viņš nav vajadzīgs, tev viņš ir, bet tev viņš nav vajadzīgs, nu tā kā... tu esi pēdējā vietā face-offos, nu reāli, tev Karlsons diezgan labs assets ir, lai tu dabūtu kaut ko interesantāku savā sastāvā. Noteikti kāds viņu gribētu, noteikti kādam viņš interesē, noteikti tur kādu varētu atrast kādu maiņu, jo tu neesi vienu maiņu uztaisījis, kopš tu spēlēt, nu tā kā, nu tas arī ir viens no rādītājiem. 6 vai 7 aizsargi ir labākais variants. Es vēlreiz to atgādinu, ka mūsu līgas uzstādījumos tas noteikti ir, nu, ja tu gribi cīnīties, tev ir jābūt tiem aizsargu daudzumam, tāpēc, kad es vēlreiz saku, aizsargi nes hitus, blokus, laiks uz ledus, tas ir lielākais starp aizsargiem, un līdz ar to tev ir, nu, tā kā daudz vairāk visu kaut kādas iespējas, un es nezinu, nu, tev ir 5 aizsargi, nu, tā, un Zaks Vaitklots tev vēl ir, nu, tādā ziņā, nu, tas nav tas pats labākais, ar ko startēt, un Sean Walkers vēl tev ir, jā, nu, tas Nu, tur ir jāmaina. Tagad ir pēdējais laiks, tiešām pēdējais laiks, lai kaut ko mainītu, lai kaut ko savāktu, lai es kaut ko vēl cerētu. Nu, tā kā 20 uzvaras kaut kādas atpaliec no play-off zonas, ja es nemaldos. Un tas nav tik traki un vēl visu kaut ko var saglābt. Un galvenais ir kaut ko cīnīties, meklēt un nepadoties, jo nu, sastāvs tev ir labs. Ja tu padomā, ja tu esi trešais līgā powerplayos un trešais līgā, nu, powerplay punktos un trešais līgā esi pēc asistiem, tā tad tev komanda ir diezgan, nu, uzbrukumā jaudīga, tev vienkārši nav aizsardzības un viss. Tev ir jāpadomā par to, kā uzlabot aizsardzību un es saku, nu, nav jēgas sēdēt uz tiem trījiem vārdsargiem. Nu, tas ir jāiekļ, laikam, nu, tā kā pamatā, kad, nu, nav jēgas no trījiem vārdsargiem. Ir džeki, jā, kuriem kaut kāds sastāvs ir nostiprinājies, ka viņi var atļauties ar trījiem vārdsargiem spēlēt, nu, bet tādi ir, nu, ļoti maz mūsu līgā, nu, tas tiešām viens no viņiem, kuram šobrīd ļoti labi iet, tas ir Lemūrs, kuram ir trīs vārdsargi, bet nu ilgi viņš ar trījām vārdsargiem tā kā nedzīvos skaistu dzīvi, nu esmas tā to redzu, nu, un play-offā tas ir sevišķi varētu būt baigais tā kā sāpīgais pasākums ar trījām vārdsargiem, nu man esmas tā šķiet, ja kaut kas nesiet, tad visi, tad paldies uz redzēšanos, tu uzreiz norakstīsi stabili divas kategorijas tieši acistos un vidē ielaistos, atliek kaut kādas 5 golus diviem vārdsargiem ielaist, katram pa 5 un jau sākas problēmas. Tā kā, nu jā, nu, es domāju, ka kaut ko es vēl gribēju pateikt par tiem nomastējiem, nu jā, nu Skinneru tu nometi, nu, es domāju, ka par ātru tas arī, nu, zin kā, tomēr Edmontonam, nu, tur bija jāsvar, ka kaut kas jāmainās tajā komandā ir un kaut kur aizies uz augšu un tas tāds, nu, nevietā varbūt par ātru kaut kā gāja uz to pozīciju, uz kuru nevajadzēja tā kā aiztikt no sākuma un Kadrī Zaha, nu Kadrī vispārībā es tur arī mēģināju viņu dabūt, nedabūju, Škrobe bija baigā, jo tad, kad bija izmests, es arī pēc viņa gāja, es mēģināju pacelt un Škrobe bija, ka nepacēla, tā kā dabūja viņu līgas līderis mūsu, tā kā, nu es domāju, ka viņš arī pārlaimīgs, ka viņš viņu dabūja, jo ir jāsaprot, kad ir kaut kāds sezonas sākums, ka kaut kādi līderi, nu, komandu līderi, varbūt viņi nav ieskrējušies, un ir maz drusiņi jāiedot kaut kāda cerība sākumā viņiem, nu, tā kā pagaidīt, nogaidīt, paskatīties, kas notiek. Vai arī jātaisa maiņas, jāmeklē kaut kādi varianti, bet, nu, vienkārši tā nomest, tas arī nav tas pats labākais. Tā kā, es ceru, ka kaut ko paņemsi, kaut kas noderēs no šitā te, ko es esmu te salicis, un būs gājiens, un tu atradīsi kaut kādu variantu, jo, nu, sastāvs ir okei, okay. Nu, tiešām, es tas skatos, labi, ir vēl tur traumētie tev džeki, vai ne,
kaut kādi, nu, tas pats Cukarello un Spurgeons un kaut kas vēl to bija traumēts. Bet, nu, noteikti, kad viņi atgriezīsies, jā, pareizi, Lions bija traumēts, bet, nu, to, es nezinu, arī var mest ārā. Bet, nu, es domāju, ka ir varianti to vēl pacelties, vienkārši vajag sakārtot, paskatīties tiešām, kur vajag pielikt, ko vajag noņemt, jo tu zaudē tādas kategorijas, kurās tu tiešām vari cīnīties arī ar kaut kādiem brīviem aģentiem. Tā kā, nu, kaut kā tā pēdējais ir aizgājis. Nākamajā raidījumā mēs atskatīsimies uz kaut kādiem treidiem, paskatīsimies, kādi ir treidi izgājuši cauri sezonas laikā pagaidām un tuvosies jau arī. Es pastīšos, kurš bija tas īstais datums, kad ir trade deadlines mūsu līgā, lai arī kaut kādā ziņā jūs zinat un esat gatavi un pastīsimies katrā līgā, kas tad ir izgājis cauri un kas tur notiekās, jo es tā kā esmu priecīgs, ka kaut kādās līgās ir tie treidiņi, protams, un kaut kur arī ir cilvēki tā kā novetojuši, saspējuši veto, nepiekrīt, kur kaut kādi gājieni ir bijuši. Tos arī apskatīsim, un diezgan interesanti, lai kaut kāda tāda jauna rubrika būs, lai mums kaut kāds ieskats ir. Pievēršamies, paskatamies, kas kausā notika. Paskatamies, kas tad mums notika mūsu mīļotajā kausā. Nu, mēs redzam to, kad galvenais favorīts ir izlidojis, Bauskas Beaters zaudēja Tontoniem, un diemžēl kaus ir beidzies, numur viens Džekam mūsu, tā kā, nu, neko darīt, un Kodiens Klondaikā, kā tur teica, nu, Kodiens izrādījās stiprāks par Klondaiku, Kodiens iet tālāk. Tas mēs redzam Tontons pēc Kodienu Zara pusfinālā. Un otrs pāris Lemūrs izslēdza mani veco rajonu. Nu, žēl, bez variantiem tur vispārībā gan drīz jau šajās salos, tajās sirdīs tika. Nu, tur vispār drausmas man, tur es nezinu, kas notika. Līgā es uzvarēju tā kā savu dueli kausā vispār bez variantiem. Divu nedēļas uz kārtas Lemūrs vienkārši pārrodas. Nu, labi, viss skaidrs, man kaut kas netrāpītos. Ja tikšu play-offs, kaut kas netrāpītos pret Lemūru. Un Lapsane, jā, viss Lapsane ārtiek tālāk, un Lapsane tagad uzņems, kā saka, Lemūru, skatīsimies, kā viņiem tur ies par cīņu, kurš tad tiks Ozoliņa Zara finālā, nu, diezgan interesanti. Tālāk, mēs redzam Skrastiņa Zars, kanādiens, Māra, nu, tā kā vēl viens no favorītiem, 4. Numuru izliktais Māra pēc kanādiens iet tālāk, un pretī viņam nāks Vikingi, Nu, redzēsim, kā tā būs. Nu, kanādiens ir ļoti spēcīgs. Nu, es lieku to, ka kanādiens būs Zara finālā. Nu, man vismaz tā šķiet, tāpēc, ka nu, ļoti jaudīgs Māra pēc kanādiens ir. Tad mēs redzam otrs, kā saka, pusfināls Zara Panteras pret Nordic Stars. Nu, Nordic Stars, kā jau es teicu, nu, es nebrīnīšos, viņš aizies arī līdz, nu, kā saka, lieliem finālam, jo, nu, ar diezgan, bet, nu, viņam kanādiens arī varētu izrādīties ciets rieks šeit, ja kanādiens tiks tālāk, protams, uz finālu, nu, ko es tā kā paredzu īstenībā pēc tā visa, ko es esmu redzējis, nu, diezgan interesanti, es gribētu redzēt īstenībā kanādiens par Nordic Stars, diezgan interesants duelis varētu būt, nu, ļoti tāds divu jaudīgu komandu duelis. Nu, aiziet, skatāmies tālāk, Žoltaka Zars, Great Owls turpina mūsu, kā saka, galvenais favorīts, pagājušā gada uzvarētājs, Great Owls turpina, Red Wings viņam stāsies pretī. Nu, mēs redzējām, Rīga Red Wings smagi zaudēja grupā, kausā tiek tālāk. Nu, tāpēc es saku, tāpēc kaus ir, salos tajās sirdīs bija Red Wings, bet, nu, redzam, pret Great Owls
sitīsies tagad. Tāpēc man patīk kausi, jo nu, viss kaut kas ir iespējams un viss ir kārtībā no, no tāda viedokļa, kad trāpās kaut kāds cits pretinieks, kurš ir kaut kādā ziņā varbūt vājāks un viss notiekās. Otrs, otrs pusfināls Žoltaga Zarā, Lūši pret Gorillas. Nu, Lūši, Lūši jau, jau, kā saka, gatavs ir pret Great Olds, viņš saka, es gribu atriept to sezonas 16-1, lai viņš sajūt, kā ir kausā, kad tev izslēdz ārā čempionu, tāpēc, nu, no, kā saka, no, no šī tā excitementa viedokļa, kas, kas varētu būt tāds galvenais, nu, sulīgākais pāris, tad, nu, Great Olds Lūši noteikti būtu tāds, kā saka, tortei ķirsītis. Uz augšu stortes, tā kā, nu, skatīsimies, kā tur būs. Nu, ir bez zars, rieksti Haizivs. Nu, Haizivs iet, nu, Haizivs, tas bija skaidrs, ka tur ies, jo, nu, tas, tas ir viņa zars, Haizivs, kur mēs redzam visu laiku fonā, bet, nu, rieksti, rieksti arī viens no galvenajiem favorītiem, nu, es nezinu, ļoti grūti būs Haizivs, Ikšķilas Haizivs pārstāvim pret riekstiem, jo, nu, nu, riekstas arī, es nezinu, es domāju, kad kad viņš varētu būt arī, ka būs nu, stabili ir bez zara uzvarētājs. Nu, vismaz man tā šķiet, bet, nu, ko teiks ļaunie un bruņinieki par šādu manu viedokli, nu, redzēsim. Tā kā ļaunie mūsu vienīgā dāma sitās vēl joprojām arī kausā. Nu, diezgan labi ir paveicies, laikam ar zaru arī. Tā kā, nu, diezgan labi iet cauri visam. Nu, redzēsim, redzēsim, kas tad būs ir bez zarā, bet, nu, Tā kā es saku, viens no favorītiem ir kritis, pārējie trīs vēl turpina. Galvenais, kā saka, izliktais numur viens ir kritis. Nu, bet tas te mūsu lielākais, kā saka, pagājušā gada uzvarētājs joprojām turpina. Tā kā kaus ir dzīves, kaus ir dzīves. Nu, ko, pirms, kā saka, jaunā gada vēl es gribēju tā kā uztaisīt mazu atkārtojumu, lai jūs paskatāties, kas tad mums ir svarīgs, rekordos noticis un vai ir kaut kas noticis? Šis ir mūsu laiks brālīt mirkls, kā skrēceš, mēs esam gatavi rekordu stādīt. Šis ir mūsu laiks brālīt mirkls, kā skrēceš, mēs esam gatavi rekordu stādīt. Nu, gatavi mēs esam, bet nu, mēs redzam, kā saka, atgādināšu vienkārši, lai mēs ieejam jaunajā gadā un mēs redzam to, kādi tad ir rekordi mums uzstādīti, lai mēs atceramies, uz ko mums vajag tiekties un ko mums vajag pārspēt. Nu, tad mēs iziesim vēlreiz cauri, nu, tā, lai mēs zinām, kādus mums mērķus stādīt nākamajā gadā. Nu, golitis ir, mēs redzam, vārta guvumi, 37 teikas rieksti, 49 piespēles codas splinters, pagājušajā sezonā plus mīnus Liepājas pingvīni plus 30, diezgan tuvu bija šonedēļ, plus 28 vienam bija. Soda minūtes 71 pampāļu sniegpārsniņas ar pagājušā sezonā. Šonedēļ arī bija ļoti tuvu, 69 bija soda minūtes savāktas vienam no... Vienam bija, man tāks, Great Olds bija 68, kaut kas tāds. Tā kā, nu, tuvu jau bija. Un vairākumu punkti mēs redzam arī no pagājušā sezonas. 28 Rīgas Čaka Lauznim un Jēkabpils Lūšiem. Otra sadaļa, nu, tā kā grāmatas lapa, mēs redzam Bauskas Jetī ar sešiem punktiem mazākumā, uzvaras vārti coda Splinter 8, nu, pagājušās sezonas, nu, te tuvākais šo sezonu mums bijis ir 7, bet, nu, gribētos, lai kāds arī dabūja 9, tas jau būtu fenomenāli, kā sakam. Un šeit Mārupes Vētras ar savu kategoriju. Nu, diezgan tuvu. Man tāks tuvākais šogad bija 222 vienam citam dalībniekam. Nu, baigi grūti 263 būs atkārtot kādam. Laiks uz ledus 1353 Jēkabpils Lūši. Nu, šitais arī tāds baigi nereāls, tāpēc, ka šogad tikai pāris dalībnieki ir tikuši pāri 1200. Nu, es nezinu, kur var salasīt. Tuvākajās nedēļās es neredzēju vispārībā kalendārā, ka kaut kas tuvumā varētu būt. Trešajā lapā mēs redzam Bauskas Bīters 187 metieni, nu šeit jau arī diezgan tuvu ir daži bijuši, bet nu maz drusni vēl pietrūkst. No spēka paņēmienos Bauskas Great Olds, es domāju, ka šo sezonu netiks pārspēts stabīli, tāpēc, kad es pat neesmu redzējis pāri 80, man tāds varbūt kādreiz ir bijis, varbūt vienam, bet nu maz samazinājis ir spēka paņēmienu daudzums.
Tā kā, nu, tas ar tā. Bloki 78, Inčikala Melnstrādnieki, nu, ļoti labs stāsts, bet, nu, arī tuvu 70 šonadaļ bija. Tā kā, nu, bloki gan ir palielinājušies, ja spēka paņēmieni ir samazinājušies, tad bloki ir palielinājušies, nu, tādā ziņā vairāk bloķē. Aizsardzības punkti 22, Seaside Gulls, nu, mēs tagad viņu zinām kā Seaside Lemurs, tā kā no pagājušā sezonas, un, nu, aizsardzības punktus arī vēl diezgan nav, man tāks, 21 šogad savācis, nu, arī ir kur tiekties, un, uzvaras septiņas vārtsargu līnijās Rīga Eglīte CSV Ērgļi pagājušā sezonas rezultāts. Nu, ceru ar, ka kāds pārspējas, bet, nu, baigi akcentu neviens jau īsti neliek uz tiem vārtsargiem un pareizi vien ir, tāpēc, nu, arī ilgi stāvošais varētu būt. 263 saldus vēdē 40 pagājušajā sezonā, nu, ar baigi nereāli pārspēt ir. Baigi daudz spēlēm jābūt, ir gandrīz 10 spēles, nu, kaut kādas vārtsargiem ir jānospēlē, lai nu, stabili 10 jābūt, lai kaut kas tāds tiktu pārspēts. Nu, vidē ielaisties un atvairīto no Rīgas Čaka Lauznes, mēs atceramies, cik lieliska tā bija nedēļa viņam. Nu, nereāli. Nu, mēs paliekam pie tā, ka trijās spēlēs viņš to izdarīja. Ja kāds izdarīs 4 spēlēs, es noteikti ielikšu lielu uzrakstu, ka tas ir izdarīts 4 spēlēs kādam citam, bet, nu, rekords ir rekords. Nu, aiziet, paskatāmies, kas tu mums ir nedēļas gigants. Marks Geižans, Zasas Kniebēji. Nu, kāpēc Marks Geižans? Tāpēc, ka Marks varēja savu pretinieku arī 17-0 atstāt. Viņš netika laustajās sirdīs, tāpēc, ka nu, tuvu tās kategorijas bija, kuras pietrūka, tā viņš jau tāpat izcīnīja 13 uzvaras, un tās četras kategorijas, tur man tāks bija 13-2-2, es nemaldos, un, vai 13-1-3 kaut kas tāds, un diezgan tuvu viņš bija visās, un pie labas apstākļu sakritības būtu 17-0 bijis, un tāpēc uzskatu, ka Marks Geižans ir pelnīti nedēļas gigants, apsveicu Zasas Kniebējus, tā kā, nu, viss kārtībā. Un, ko tu es vēl gribēju pateikt, paldies visiem šajā gadā, es ceru, ka jums visiem poši svētki gaiši un dabūjāt dāvanas, nevis žagarus, un noteikti, kad, lai nākamais gads mums arī daudz kā saka, panākumiem bagāts un daudz krāsaināks nekā šis gads, un mēs varam gūt jaunas emocijas un pilns ar uzvarām, un es noteikti saku jums visiem lielu paldies, ka jūs bijāt ar mums šajā gadā, un kā saka, tiksimies jau nākamajā gadā, jo nu, šis bija pēdējais raidījums šajā gadā. Nu, nākamais gads noteikti būs jaudas pilns, tāpēc paldies jums visiem vēlreiz, un kā saka, baudām hokeju, un tad jau tiekās nākamajā 2024. gadā. Atā!